interesanti būs paklausīties, jo reti iespēja jau dzirdēt konkursos mūsu gabals, ka kāds izpilda. Jā, starp citu par jūsu gabaliem, kā jūs domājat, kā jūs vērtējat to, ka mēs šogad esam ieviesuši šādu te punktu? Ļoti super, jo bieži jau tādas lietas nenotiek. Tā kā viss notiek pozitīvi. Nē, tas liecina par to, vai nu mēs esam drausmīgi veci kļuvuši, vai arī mēs pa klasiku tagad pārvēršamies. Būs viena dziesma, kas ir ierakstīta 98. gadā, tāpēc varētu būt interesanti paklausīties, kā ļoti iespējams, ka mēs viņu neatceramies. Kā viņi skanēs šodien. Nu ko, to mēs dzirdēsim. Jums ir uzdevums vērtēt gan grupu oriģinālu dziesmu, gan arī, tad jūsu izpildīto. Ja? Jā. Nu ko, tad arī, lai jums labi veicās. Lai izturēs būs ar jums, arī kopā. Gan izturēsim. Jā. Nu ko, bet mēs piesakām pirmo grupu un īstenībā, lai viņi paši par sevi pastāsta. Grupa Skapis. Čau, mēs esam pilnā sastāvā un mēs esam grupas Skapis. Sveiki, man sauc Edgars un es grupā Skapis esmu ģitārists un vokālists. Sveiki, esmu Mārtiņš, izpūtējs, esmu grupā saksofonists. Man sauc Ārnis un es grupā spēlēju trombonu. Čau, es esmu Kristaps, es dziedu un arī spēlēju ģitāru. Sveiki, esmu Andrus, spēlēju basu. Sveiki, esmu Kārlis, spēlēju bungas. Mēs spēlējam jautru mūziku lustīgiem cilvēkiem, parasti iegriežam ridīgi ballītes un visiem patīk pie mums lustēties, lēkāt un trakot. Tādi mēs esam. Mūsu grupas mērķis ir tikt uz Fonofestu un spēlēt uz lielās skatuves. Kopš bērnības man ir ļoti patikuši visādi mūzikas instrumenti un esmu gandrīz pabeidz mūzikas skolu. Tas ir gan vienīgais, kas man padodas vislabāk. Globlē nekas tāds nav vēl, un mēs esam tādi kā pionieri. Tā ir bezmazliet pusi no dzīves. Man, ja godīgi mūziku izvēlēties, sanāca nejauši pavisam. Es te atrodos nejauši utā. Vispār nezinu, ko es te daru, bet man patīk. Ja visi ģimenes locekļi ir mūziķi, tāpēc es tā kā turpinu viņu pēdas. Nu ko, Dobelnieku skapī ir gan skā, gan roks, gan funks. Tur ir viss kaut kas. Jā, parasti skapjos ir bārdeks, cerams, ka viņi visi ir sakārtojuši. Jā, nu ko, grupa Skapis no Dobeles, ja? Laižam! Teic kaut kā tā, šitā vai arī kā mēs vakarā abi divatā. Viņa teica kaut kā tā, šitā vai arī kā mēs vakarā abi divatā. Saki jā, saki nē, saki varbūt ar, ka tu mana meitene, na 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 na. Saki jā, saki nē, saki varbūt ar, ka tu mana meitene. Saki jā, ka tu mana meitene. Lūdzu, saki jā, ka tu mana meitene. Viņa meitene, viņa tevi izmanto. Bet man vienalga ir, bet man vienalga ir. Viņa meitene, viņa tevi izmanto. Bet man vienalga ir, bet man vienalga ir. Satikāmies vakarā, bija tā vai rikā, skustījāmies divatā, mājas pagalmā. Satikāmies vakarā, bija tā vai rikā, skustījāmies divatā, mājas pagalmā. Saki jā, saki nē, saki varbūt ar, ka tu mana meitene, na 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 na. Saki jā, saki nē, saki varbūt ar, ka tu mana meitene. Saki jā, ka tu mana meitene. Lūdzu, saki jā, ka tu mana meitene. Viņa meitene, viņa
izmanto. Bet man vienalga ir, bet man vienalga ir. Viņa maita ir, viņa tevi izmanto. Bet man vienalga ir, bet man vienalga ir. Saki varbūt tā, ka tu mana meitene. Na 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 na. Hey, saki varbūt tā, ka tu mana meitene. Na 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 na. Saki varbūt tā, ka tu mana meitene. Lūdzu saki jā, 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 ka tu mana meitene. Tā bija grupas Skapja pirmā dziesma, bet jūs jau visi zinat, ja jūs gribat balsot un ir jābalso, tad jāzvan ir pa vienkāršiem numuriem 905-011, un katrai grupai ir savs cipariņš beigās 01, tas ir Skapim, 02, tas būs 101, un 03 Mango. Tieši tā, un šobrīd mums ir tā lieliskā iespēja dzirdēt, kā tad Skapī izklausīsies labvēlīgā tipa dziesma. Tā, lūk man iet. Jā, nu lūk, šī dziesma ir no 98. gada. Oriģinālā chronometrāža 4,24, bet nu būtu jāiekļaujās 4 minūtēs. Iedomājies, albums izdots 1. aprīlī. Labi, lai iet, grupa Skapis un tā lūk man iet. Mēs paldosim, mēs spēlēsim tā man iet. Tā man iet. Jā, tā man iet. Labi, lai iet, tā man iet. Vai vispār labvēlīgais tips akceptē? Ja? Protams. Tā man iet. Lai iet, tā man iet. No kapju puikas prasa man ar nolūku, kā tev iet. Hei, vecais, kā tev iet. Es tik viļņiem pāri lūkojos un no kājām mazliet atvados, kā man iet. Hei, lustīgākā šķiet. Vai maz tā būras mani kādreiz sagaidīs. Un tāls aldā vēji projām aiz būtīs. Hei, kā man iet. Nav slikti, kā man šķiet. Kompas strādā ziemeļus un priekuļus mazliet. Kā man iet. Nav slikti, kā man šķiet. Kompas rāda ziemeļus un kultīgu mazliet. Slūpā acīs dzirstela sauli smaida jaunas meitenes, kā tev iet. Hei, mīļais, kā tev iet. Esam varas, nav nekādas zīšniceles, kā man iet. Hei, lustīgākā šķiet. Vai maz tā būras mani vēlreiz sagaidīs. Un tāls algā vēji projām aiz būtīs. Hei, kā man iet. Nav slikti, kā man šķiet. Kompas rāda ziemeļus un priekuļus mazliet. Hei, kā man iet. Nav slikti, kā man šķiet. Kompas rāda ziemeļus un priekuļus mazliet. Vai maz tā būras mani kādreiz sagaidīs. Un tāls algā vēji projām aiz būtīs. Tā man iet. Nav slikti, kā man šķiet. Un kompas rāda ziemeļus un priekuļus mazliet. Kā man iet, nav slikti, kā man šķiet. Un kompas rāda ziemeļus un kuldīgu mazliet. Hei, kā man iet, nav slikti, kā man šķiet. Un kompas rāda ziemeļus un kuldīgu mazliet. Kā man iet, nav slikti, kā man šķiet. Un kompas rāda ziemeļus un to vēl mazliet.
Sākam, jā? Žēl, ka jūs neesat šeit, jo mums šeit vienkārši norisinās fantastiska ballīte. Nu ko, kā jums liekas? Ko jūs varētu teikt par pirmo dziesmu, jo, manuprāt, tu uzies gaisā jumts? Par pirmo dziesmu? Pagaid, mums tagad bija tā kritiski jāvērtē. Par pirmo dziesmu, nu samērā kritiski. Atceroties to, ka visi ļoti centās. Varēja tīri pēc formas nedaudz varbūt saīsināt. Un otrais vārdu maitā aizstāt ar kādu citu. Jo nevajag jau visu tā patiešām vienmēr pateikt. Tas tā no kritikas viedokļa, bet principā ļoti labs gabals. Es domāju, ja viņi tā vēl kārtīgāk samēģinātu, ierakstītu labu studiju, apstrādātu, pa nacionālo megahīdu, gluži varbūt to nenosauksim, bet man tā liekas, varētu radiostacijas diezgan daudz viņu spēlēt. Kaspars redzēja, ka otrā dziesma tev tā kaut kā gāja pie sirds. Jā, man pirmkārt jau interesanti bija tas pats sākums, ka nevis tālūk manī, bet tā manī. Jā, jo tālūk manī tā nav nemaz mūsu dziesma. Mēs paši viņu esam aizņēmušies. Jā, vispār. Tur neliela gada starpība, tas tā. Bet kopumā, kā jūs vērtējat, vai šobrīd jūs jau varat teikt, ka jums jau pieter kāda favorīta balss? Kāds no dalībniekiem varbūt tās ķērās atmiņā, teiksim, kāds saksofonists, putais vai kāds cits instrumentāls? Kopumā man ļoti patīk. Paldies!